Šovakar arēnā Rīga īpašs un principiāls mačs starp Rīgas Dinamo un Oļega Znaroka un Harija Vītoliņa trenēto Maskavas Dinamo. Man īpaši prieks šorīt mūsu studijā sveikt Rīgas Dinamo padomes priekšsēdētāju un ITER Latviju prezidentu Juri Savicku. Labrīt! Labrīt! Pērnais gads noslēdzās, sākšu varbūt ar tēmu, kas jau mazliet jau nogulsnējusies atmiņā ar Špeigleru kausu. Jūs klātienē arī devāties atbalstīt komandu, kā kopumā novērtējat viņu sniegumu? Nu, varētu teikt tā, ka ar spēli esam ļoti apmierināti, bet ar rezultātu nevisai. Jo, protams, braucām ne pēc medaļām, bet braucām pēc kausa. Jā. Nu, tā kopumā runājot, liels gods tika izrādīts Latvijas komandai, vai ne? Rīgas Dinamo, ka mums vispār tur ielūdz spēlēt. Un Šveica mūs uzņēma ļoti labi. Tik daudz sniega bija Davosā, ka man likās, ka vairāk nepietiks pasaules sniega. Visu dienu, katru dienu, no rīta līdz vakaram sniega, sasniega vairāk metra sniega. Tā, ka var izrādīties, ka šogad Latvijā sniega nepietiks. Izskatās, ka uz mūsu rēķini, jā. Uz mūsu rēķini izskatās, jā. Nu, bet, kā lai to tā pasaka, sākumā, protams, pēc fināla mača, vai ne? Nē, nu, pirmā spēles bija kolosāls, vai ne? Mēs tādu sensāciju tik labi pres sākumā par mums tādu labi neizteicās. Rīgas Dinamo nav pazīstams, kas tur tie tādi. Un, kad mēs apspēlējām labāko faktiski viņu... Cīrīgs komanda, kas ir Klotene, bāzēt pēc tam spēlēm vāciešu divreiz, pēc kāds visiem, protams, bija šausmīgi interesi par Latviju, par Rīgu, par mūsu komandu un tā tālāk. Tomēr tas skaus ir tiešām Eiropā ļoti pazīstams un uz to jaunu gaidīšanu visi skatās hokeju, braucas lēpjām un tā kā laiks nebija sevišķi labs, viss izpārdots biļets vietas nav un vispār ažiotāžu kolosālu. Divas cilvēku grupas, kā cilvēku uzskata, ka tas gribēja noskaidrot jūsu viedokli par Špengleru kausu. It kā tā ir atpūta no kontinentālās hokeja līgas, no ikdienas rutīnas, vai ne? Nu tādu viņi tur visus ar ģimenēm aizbrauc, ar klubu vadību, visu kopā, tas tāds izbauda sniegu un kalns. Vai tas mazliet neizsit no tā ritma, ko mēs bijām uzņēmuši kontinentālajā hokeja līgā? Tas varētu izsist tikai pēdējā spēlē, varbūt tas tā notika. Es domāju, ka tik pieļauts pāris taktisks kļūdes, jo visumā, teiksim, pašā sākumā mēs ļoti nopietni spēlējām, gatavojamies un cīnījāmies. Jūs ziniet, tas tāds piegājiens tāds, nu, vai izklaid ar sievām un ar bērniem. Tas viss mums, protams, patik spēlētājiem, bet mēs, protams, arī virzījām tādu virsu uzdevumu vinēt kausu, bet kaut kā tomēr treneru komanda bieži padaudz paeksperimentē. Jūs uzskatāt, ka treneriem jāuzņemās atbildību zināmā mērā? Vienmēr jau trenēs vainīgs. Ja mēs būtu vinējuši ar kausu pārvokuši mājās, protams, mēs visu administrāciju, visu klubu vadību būtu ļoti priecīgi un justos kā paši galvenie, vai ne? Bet tagad jāmeklē kaut kādas vainas. Negribētos meklēt finālā arī labi. Puišiem bija izdevības vinēt to maču. Gan bullīši, gan... Bet bija tādas taktiskās kļūdzes, vai te nevajadzētu būt tā sevišķi profesionālam, vai ne? Kad 5-3, piemēram, mēs bija iespēja 30 sekundes spēlēt, pēc tam 2 minūtes pa vairākumā, nu mēs... nospēlējām visu pilnīgi garām. Un, ko te vainot, teiksim, treneri vai to spēlētājs ir grūti pateikt. Jūs varbūt to maču redzējāt, vai ne? Nu, es būtu darījis citādāk. Es būtu paņēmis minūtu, es būtu pastāstījis, kur kādam jāstāv. Nu, viss, jā, pēc kara. Bet tajā brīdī arī, nu, kaut kā viss neaizgāja. Nu, neko darīt, jā. Neko darīt. Kas bijis? Bet vienīgais pateikšu var pēdējo lietu, kad faktiski, kāpēc gribējās tā ļoti vinnēt personīgi man. Vienīgā KHL komanda, kas mēs pašiem šiem gadiem esam zaudējuši. Nu jā. Un mēs pārstāvējam tomēr KHL. Tā uz mums viss skatījās. Un kad mēs notiesām visus tos iepriekšējos, man ir teicis, nu jā, KHL'im baigais līmenis. Tas tā arī bija. Jo pašā sākumā presarci rakstīja, kad Latvija atbrauc un degradēja Šveicas hokeju pēc pirmā mača. Jā, jā. Par to uzaicināšanu. Nu, kad mēs varētu nākamreiz tagad rēķināties, kad mēs varbūt vēl jau iest cauri visām KHL komandām, vai kāds ir tas princips, kāpēc kā mēs tikām izvēlēti, un varbūt vai tuvāko 10 gadu laikā varbūt būs citas KHL komandas? Jā, faktiski to nenosaka KHL, to nosaka šveicieši. Viņi izvēlās, un tāpēc jāsaka, ka mums bija tāds liels gods un prieks, ka viņi mūs izvēlējās. Viņi liek priekšā sākumā komandai, tas ir kā jāsaskaņo ar KHL-u. KHL-s jau nekad nepretojās, kad šveicieši izvēlās, bet to dara paši šveicieši. Viņi grib to turnīru pataisīt par skaistu, svētki, un, protams, grib noteikti vinēt. Tas arī skaidrs. Bet nu, tā cerība, ka drīzumā mūs atkal varētu nav sevišķi liela, es saprotu, ja? Nu, redziet, kā ir tāda nopietnas jautājums. Tagad, kad man piedāvās tur braukt vai nebraukt, man arī būs jāpieņem tāds grūts lēmums, jo, ja mēs būtu vinnējuši, ja, tad braukt, nu, labi, otrreiz var arī nevinnēt, ja, bet jūs esat spēlējuši finālā un jums uzaicina, tad jums brauksiet tā kā domu, braukt ar slēpēm, ar snowboard, ir braukt tikai ar vienu domu vinnēt. Un tad jau sākās īstie mači. Ar sportistiem ir tā, nu, it kā jūs teicāt, izklaid un sniegs un kalni.
Bet kā tikai puiši sāk spēlēt un sports ir sports, uzreiz aizraušanās azarts un visi aizmirst pa kalniem pa sniegu un cīnās līdz galam. Jūs redzējat arī pārstādes, bija tādi momenti, nu, kad bija jāsavaldās. Par šī gada aktualitātēm Dinamo Rīga rindās atgriezies Marsels Hosa. Kā vērtēt šādu, vai tas bija vairāk tās menedžmenta vai trenera lēmums? Nu, tādus lēmumus parasti pieņem padomu. Menedžments un treneris liek priekšā, mēs izskatām plusus un mīnus. Un mums likās, ka šoreiz mēs padomē par to izrunājamies, protams, izdiskutējam. Mums likās, ka plusi vairāk nekā mīnus, kad nāks Hosa. Pirmkārt, viņš ir ļoti jauks puisis. Otrkārt, viņš nekādā gadījumā nesabojās komandas garu. Trešais, mums ir tāds piegājums. Tomēr jāļauj cilvēkiem ir tā iespēja parādīt sevi, kad viņiem kaut kas tā nesenāk. Nu, mēs tādi esam, jā. Un pēc tam vēl viens arguments noteikti tas, ka tik un tā būtu tā, ka komanda jāpastiprina uz tām pēdējām spēlēm. Vai ir vēl kāds noskatīts ārzemnieks? Ir noskatīts neviens, ir noskatīti pāris, bet mēs tomēr izšķirāmies par Hosu, par pārējiem padomāsim, jo domāju, ka tie rezultāti Hosam arī nebija tik slikti, jo jūs paskatīs tos punktus pēc piespēlēm, vārtiem un tā tālāk. Tā kā viņš, man liekas, iederēsies. Tagad viss atkarēs no viņa. Viņš, jūs jau redzat pēdējo maču, viņam arī faktiski divas iespējas bija iemest. Pagaidām ne, bet viņš neizkrit no komandas ārā, kas jau bija patīkami. Ļoti daudz satrauc izskanējusi informācija, ka Mičelim Redlihim šo sezonu beidzas līgums. Un es saprotu, ka arī Karsums un Holts arī ir starp tiem spēlētājiem, ar kuriem kurus būtu jāmēģina noturēt. Kāda būs taktika Dinamo Rīga? Jā, nu jūs esat ļoti labi informēti. Man jāsaka, ir atklāt. Nu, tiešām, pēc tiem sniegumiem, kādus parāda mūsu puiši, par viņiem ir interesi un mums jau ir visādas ziņas pienāk un tā. Bet var pateikt atklāt, ka visi nosauktie puiši mums patīk un mēs pie viņiem pacīnīsimies. Iespēja robežās, protams. Uz šīs intriģējošās nots mēs uz īsu pauzīti tagad pārtrauksim mūsu sarunu un to noteikti turpināsim. Par šo Mičeļa tēmu turpinot, vai ir kāda konkrēta viņam piedāvājuma jau izskanējuši, vai jūs kaut ko zinat precīzāk? No, tev negribu tos tā sevišķi atklāt, vienkārši es gribētu apstiprināt, ka mēs par Mičeļu pacīnīsimies. Viņš mums visiem arī patīk. Man viens jautājums, atceroties to sarunu, bija visi trīs brāļi Redlihi šeit studijā. Jā. Un tieši pēc tam bija Jākabs bija to pārsisto lūpu, un mēs runājām par to kaušanos un Čehovs Viķes. Un viņi ieminējās, nu ja būtu tagad katrā komandā tāds policists, tad ņemtu tāpat kā NHL. Vai jūs kaut kad esat apsprieduši, varbūt, pieņemsim, Raits Ivanāts? Viņš tur tagad uz to Amerikas hokeja līgu un netiek īsti NHL. Vai viņa uzvārds ir parādījies, jūs sarunās vai nav? Uzvārds jau bija parādījies pagājušajā gadu un tā. Un, nu, policistam tā kā izskatās tā kā jābūt. Diemžēl mēs pārņemam labākos tos gājiens, kas ir NHL vai ne Kanādā. Un izskatās, ka tāds variants, pa tādu variantu tā kā būtu jādomā. Bet konkrēti, nu, pagaidām tādas informācijas nav, es vienkārši brīnos, no kuriem jums visiem tāda informācija. Pāris zvani notiek un jūs jau viss ziniet, nu tas kaut kā tā. Kā kopumā vērtējat? Tas tikai parāda, cik liela interese par hokeju, vai ne? Ārkārtīgi liela, noteikti. Kā vērtējat kopumā treneru Peksrauta Kālio pirmo sezonu, kā viņa sniegumu? Es vērtēju faktiski pozitīvu un tas ir padomas vērtējums un domas. Kaut gan par šo laiku mums arī gribētos viņam šo to ieteikt, ko mēs noteikti darīsim. Un varbūt tas nav sevišķi noslēpums, jo esam ar viņu runājuši un tā, ka faktiski, kad mēs neiemetam ripas vārtus, kad vajadzētu, ja, mēs esam novērojuši, ka tā ir kaut kā tomēr likumsakarība. Un tā likumsakarīgai apakšā ir mazliet jāpiesrādā mūsu puišiem pie tehnikas. Nu redziet, piemēram, ja tu treniņos iemet viens pret viens vārts ar gizē 3-4-5 reizes, tas neko nedod. Tev pašam individuāli jāstrādā varbūt pusstundu, stundu, katru otro dienu. Un tad tu apspēlēsi vārdsāk 80%. Nevis tā 50-50, neviens nezin, kas būs. Jā. Es saprotu, ka skatītājiem ļoti patīk, varbūt neviens nezin, kas būs. Ne, skatītājiem patīk, kad uzvar. Kad mūsē jēmet, vai ne? Tā kā nu, tādas lietas un vēl šādi pāris tādi operatīvas darbības jautājumi, kur mēs atrenē, izrunāsim un apmainīsimies domām. Jo nu, pagaidām
Rauta Kauļa ir tāds globāls piegājiens. Taktika, stratēģija, komandas saliedētība, motivācija. Un, bet viņš ko ir ļoti labi padarījis, man liekas, kad mēs spēlējam visiem pretiniekiem kā līdzīgs ar līdzīgu. Puiši nebaidās vairāk, ne no viena, tas ir lielākais panākums. Mūsu puiši vēl, kas 3-4 apakaļ spēlē, nu tā, Latvijā un bija tā mazāk atalgot un likās nu, tāds mazvērtības kompleks, tad jūs šodien redzēt, ka mēs cīnāmies ar visiem. Kā līdzīgs, nebaidāmies, ejam virsum, metam, spiežam un tas hokejs ir līdz ar to palicis mazliet aizrautīgāks un mēs nespēlējam vairāk tā kā pie Šupler laikos, kur arī sevišķi liela pretenzija tomēr nebija, bet nu mēs spēlējam aizsardzības, kā jūs atceraties. Kādi ir tie līdzutēji? Hokejs kļūs prasīgāks vai ir līdzutēji arī kļūši tagad vairāk sezonas, jo Rīgas Dinamo priecē mūsu kontinentālajā hokeja līgā, vai arī līdzutēji nāk un viņam ir augstākas prasības? Es gribētu pateikt tā, ka, nu redziet, ir jau kolosāli, ka Rīgas Dinamo atvedu šeit vislabākos, faktiski pasaules labākos spēlētājs. Jo mēs bērkam spēlētājs kā Helpert no Kanādas, no Amerikas, no Somijas, no Zviedrijas, tie pasaules čempioni, tie olimpiskie čempioni, ko mēs redzam katru reizi, kad spēlē Rīgas Dinamo te Rīgā, vai ne? Tas jau lielākais, viens no lielākajiem panākumiem. Redzot tos labākos, protams, mēs arī paši augam. Un redzam, kā to citi dar, kas pas lidojumu, kāds ātrums, kāds metiens, vai ne? Kāda fiziskā sagatavotība, kā cilvēki taktiski domā, cik ātri viņi to dar. Nu, un mēs skatītāji to visu, protams, cilvēks ir tāds, vai ne? Viņš jau redz un mācās. Skatītāji palikuši prasīgāk, bet tajā pašā laikā apmeklējums tieši palielinās. Mēs esam pareiķinājuši, jums pateikšu tā, kaut kur pa 5-6% katru gadu apmeklētāju skaits palielinās. Tā kā šogad mēs esam jau arī salīdzinot pagājušais sezonas pusgadu, teiksim, vai ne? Arī pa kādiem 5-6% skatītāji ir vairāk. Labā ziņa arī pēc pāris jau nedēļām All Stars spēle Rīgā. Kā izdevās nu, šo Rīgu kā galveno šīs maču vietu? Nu, protams, pie tā tika piestrādāts, visu laiku tika lūgts un to darīt. Bet tas nav, teiksim, tāds, negribētos to deķi vilkt uz padomu. Ja? Tas tāds vairāk hokejist nopelns, tas vairāk tāds mūsu fanu nopelns, visi mūsu hokeja sabiedrības nopelns. Kad Krio komandas, es skaitā KHL vadītāji atbrauc uz Latviju, uz Rīgu, un viņi redz, kā tas viss te notiek, nu, tad gribas arī, teiksim, tādu labu turnīru izvest arī Rīgā, kas ir zvaigžņu spēle. Tā kā tas kaut kā pats no sevis tā sakrit, mēs viņiem uzrakstījām attiecīgās vēstules dokumentus, ka mēs ļoti gribētu hokeju popularizēt tādā veidā, un viņi piekrita. Kāds ir galvenais uzdevums uz šito nu, play-off, tā kā, bet vai ir vēl kaut kāds konkrētāks vēl uzdevums uzstādīt? Nu jā, redziet, mēs jau arī, kad Šupler kungs trenēja komandu, un mēs jau tādā objektīvi redzējām, ka to komandu, kas bija pašā sākumā, kaut gan bija labi, vai ne? Nu, mēs labi spēlējām pašā sākumā, tā iznāca. Sevišķi lielas kļūdas nedarījām, bet ar to komandu likās, ka mēs kaut kā pa mazvērtības kompleksu mums ir, ka mēs to nevaram cerēt uz visaugstākajiem panākumiem, kā mēs puišiem vienmēr teicām. Play-offs minimālais, nu tad uz finālu, tad to redzēsim. Nu šodien mēs to pašu faktiski sakam, tikai višķi jau ar lielākām cerībām. Mēs sakam, minimālais ir play-offs, pēc tam fināls un finālā tad Dievs mums palīdzēs. Mums, diemžēl, iet uz beigām šī mūsu intervijas laiks pēdējais. Vai varam cerēt uz hokeja kluba Rīgas Dinamo halli, kā pagājuši gadu runāja daudz par to? Noteikti var cerēt. Man te negribētos iet politikā. Mēs pie tā kopā strādājam ar Rīgas domu. Mēs piedāvājam, faktiski Rīgas domai, man to gribētos pateikt, atļausiet. Piedāvājam Rīgas domai, ka mēs varbūt to investīciju variantu varētu izstrādāt pēc tā, kā tad tika uzbūvēt arēnu. Nu, apmēram tādā veidā, bet te uzreiz izskanējuši domas, ka pēc tāda principa nevar, tāpēc, ka tur bija notikušas kaut kādas nepareizas lietas. Ja? Palasīsiet presu un izrādījās tā, it kā mēs gribētu piedāvāt kādas nepareizas lietas, kas neatbilst pilnīgi īstenībai. Vienkārši mēs papētījām, mēs tā kā neesam ne prokuratūra, ne knaps, mēs papētījām, mums likās, ka tāds variants varat būt, bet pagaidām tas tā izskanējis, kad, nu, bet ir varianti, piemēram, īrē zemi paņemt, nopirkt zemi, viss kaut kas notiek. Tā kā mēs pie tā strādājam. Šis projekts. Paldies jums, Liels Savīska kungs, par diemžēl par gāzes lietām, varbūt, kad drīzumā atkal kaut kad varēsim. Pašu galveno jūs man pajautājāt, bet par gāzi ne. Nu, varbūt jūs varat pateikt, saprot, kad palielināsies cenas nākamgad it kā jau? Nu, redziet, man visādi komentāri izskan, tikai pateikšu pašu galveno. Gāzes cenas ir piesietas naftas cenām. Un kas notiks ar Irānu?
pēc tiem, teiksim, Eiropas vadītāju valstu izteikumiem attiecībā uz Irānu. Neviens nezin, kas notiks ar naftas cenām, tāpēc un izskanējuši domas par regulātoru, piemēram, kad viņi tāptiekuši, ne nākošu gadu gāzes cenas nepaaugstināsies, to nevar pateikt neviens. Augsts naftas cenas, gāzes cenas ies līdz. Paldies, Savickungs. Lūdzu. Bet mēs jau esam sazvanījuši